Salamana pamācības 10. nodaļa. Šie ir Salamana izteicieni. Prātīgs dēls ir tēva prieks, bet negudrs dēls ir savas mātes sirdsdēsti. Netaisna manta neko nepalīdz, bet taisnīgums glābj no nāves. Tas kungs neliek taisnā dvēselē badu ciest, bet viņš noraida bezdievīgo iekāras. Gausas rokas dara nabagu, bet čaklas rokas dara bagātu. Kas vasarā sakrā ir gudrs, bet kas ražas ievākšanas laikā guļ, paliek kaunā. Taisna cilvēka galvu vainago svētība, bet bezdievīgo izteicienus apklusinās viņa noziegumu sekas. Atcere par taisnajiem paliek svētīgā piemiņā, bet bezdīvīgo vārds iznīks. Kam gudras sirds, tas ievēro baušļus, bet kam ir nejēgas mute, dabū pērienu. Kas nevainīgi dzīvo, dzīvo droši, bet kas staigā netaisnus ceļus, tas atklāsies savā nepievilcīgajā īstenībā. Kas viltīgi māja ar acīm sagādā sadzīves grūtības, un kam nejēgas mute ies bojā. Taisnā mute ir dzīvības avots, bet bezdievīgo mute aizbāzīs bēdas. Naids rada savstarpējas nesaskaņas, bet mīlestība nosedz un izlīdzina visus pārkāpumus. Prātīga cilvēka lūpās atrodama gudrība, bet ģeķa mugurai piemērota stiba. Prātīgie glabās savu padomu, bet ar ģeķa muķi tuvojās briesmas. Bagātajam viņa īpašums ir viņa stiprā pils, bet trūcīgos nabadzība dara gandrīz vai neprātīgus. Taisnajam viņa manta nepieciešama dzīvei, bet bezdievīgais izlieto savus ienākumus grēkiem. Kas pārmācību pieņem, ir ceļā uz dzīvību, bet kas neievēro brīdinājumu, tas maldās. Nepatiesas un viltīgas mutes slēp sevī naidu, un kas otru aprunā un otram niknu slavu ceļ, ir nejēga. Kur daudz vārdu, tur neiztiek bez grēka, bet kas savu muti savalda, ir gudrs. Taisnīgā cilvēka mēle ir krāšņs sudrabs, bet bezdievja sirds nav itin nekas. Taisnā lūpas gana daudzus, bet nejēgas nomirsēs savas neprātības. Tā kunga svētība dara cilvēku bagātu bez sevišķām viņa paša pūlēm. Ģeķim prieks ļaunu darīt, bet sapratīgs cilvēks priecājas par gudrību. No kā bezdievīgais baidās, tas tam notiks, un ko taisnie vēlas, to viņš tiem piešķirs. Bezdievīgais ir kā negaisa brāzma, kas pāriet un kuras tad vairs nav. Turpretī taisnais pastāv mūžīgi. Kaitiķis bojā zobus un dūmi acis. Tā slinkais kaitē tiem, kas viņu sūta. Tā kunga bijāšana vairo cilvēka dienas, bet bezdievīgo gadi top saīsināti. Taisnīgo gaidas izvērtīsies viņiem par prieku, bet bezdievīgo cerība iznīks. Tā kunga ceļš ir sirds skaidrā stiprums, ļauna darītājus turpretī skars pazudināšana. Taisnais nekad nešaubīsies, bet bezdievi uz dzīves zemē nepaliks. Taisno mute pauž gudrību, bet viltnieku mēle tiks izdeldēta. Taisno lūpas pauž dziedinātājas atziņas, bet bezdievīgo mutes vārdi stāsta aplamības.